Radio SVH Rīta šovs. Tik, tik, tik. Ēterā Kaspars Breidaks un Sanda Dejus. Nu, redz, cik salēna skaista vasarīga Ak, diena. Ak, Dievs, cik burvīga diena. 10. jūlijas un pie mums ciemos brīnišķīgs cilvēks, varētu pat teikt, mākslinieks multi. Mākslinieks. Nu, ko, multi mākslinieks, tas ir tas, kurš spēlē vairākus instrumentus. Inters Busuls. Labrīt, Radio SVH klausītāji. Multi mākslinieks, vai te nav tas, kurš vairāko žanros raujās? Kurš Nezinu. Ir gan dažādu pasākumu organizators, gan arī kinoaktieris? Ai, jūs domājat, mākslas. Žurnālists. Visādas mākslas. Jā, vizuāli efektīvs cilvēks. Vai te tā nevarētu būt? Bet es negribētu, lai piekabina šādu te, jo es neesmu pelnījis. Es vienkārši cilvēks iz tautas, ja? Kurš māk spēlēt? Iepūs stabilītē, ja? Jā. Tādas un tādas lietiņas, tādas, kas, nu, es esmu vienkārši trombonists, lauka puisis no ģibuļu pagasta. Mums tik raksturīgā pieticība. Daudziem to es viens no enerģiskākajiem, jaudīgākajiem un ģeniālākajiem latviešu mūziķiem un cilvēkiem. Mēs to no Wikipēdijas paņēmām. No Wikipēdijas diezavai. Pirmais un vienīgais interdienu īpašnieks. Oj, ak, tā gājiens, interdiena vēl ir gājiens. Tas ir par interdienu runājot. Nu, bija nozīmīgs notikums vispār tavā dzīvē tas. Vai tu tā izskrēji cauri? Pateicoties manam bumbulītim, Kaspariņam, Upacierim, kurš, nu, 4 gadus lauza bija, tur visi tie covidi un vēl citas neražas, ja. Pasaulē, un pagājušajā gadā bija tie dziesmu svētki, jā, un nevarējām, bet šogad, jā, ar uzviju, nu tāds pasākums, tik jaudīgi, un tādi ansambļi, un Latvijas Radio Big Bands, Talsos, baznīcas laukumā, ne pie kultūras centra, bet baznīcas laukumā, un Matīs Žilinskis un Miķils Dzenuška uzvaras bulvārs un tur visa tā baznīca un Paula Saija un ak Dievs un Eirošaus liek skaņu, ja? Jā, nu labākais, kā mēs tur smējamies, labākais Eiropas līmeņa šovs Latvijā. O, nu skaisti. Un tad jau tad atcelt pasākumu. Var sacīt, ka tā tradīcija tad varētu būt tapusi iedibināta. Jo paši sapratāt. Iedibināta, ja tieši. Sapratāt, ka tu darīsiet vēl un arī nākamajā gadā, un tad jau pamazām tas 1. jūlijs kļūs ar vienu latu. Kļūs par sestdienu pamazām. Kļūs par sestdienu pamazām. Ne par pirmdienu, kā tas ir tagad, ne par otrdienu, kā tas būs nākamgad, vai ne par trešdienu, kā tas būs aiznākamgad. Jā. Bet par sestdienu, kā tas būs aiznākamgad. 28. gadā, kad man beigsies dzīvot. Kredīts. Nu. Mīļie draugi, to dienu mēs gaidām tikpat ļoti, cik tu, bet šis sirsnīgās balsts īpašnieks Inters Busuls, lai šklājā pašu komponētu dziesmu, mēs došos ārā un aicinu uz koncertu Dzintar koncertzālē. Kas ļoti interesanti, jo pats albums, kurā šī dziesma ir iekļauta, ja, jau dienas gaismu ieraudzīs, un tagad tāda interesanta tāda lieta, it kā varētu uzrakstīt jaunu dziesmu un pieteikt koncertūri, a nē! Es domāju, izlaist to pašu veco dziesmu, tā kā jaunu atnest. Bet es pats, jāatzīst to albumu no līdz vienā elpas vilcienā, neesmu pati noklausījies. Jā. Tā kā man arī šīs lietas vēl ir priekšā, es uzskatu, ka tas albums ir iznācis salīdzinoši nesen. Mm. Tas ir tikai 25. oktobris. Mūžības kontekstā. Kas var teikt, ja? Tiešām tas ir nesen. Jā un to albumu mēs izspēlējām pavasarī, tad iebraucām mazliet jau tajā vasarā ar mūsu koncertūri, un tad cilvēkiem, nu, viņi saka, nu, okay, nu, Dzinteri tas ir, nu, tas, ko mēs gribam, un tad mēs, jā, nu, tu par tiem Dzinteriem, un tad 18. augusta, un tur mēs arī ielikām datumiņu, arēni tas ir skaisti, Cēsis, Liepaini, tas ir visi smoki, un Daugavpils, un kur tik mēs nebijām, nu, jā, pa vairākām dienām, katrā pilsētā nakšņojot, jā. Un tad Dzinteri koncertzālē, nu, mēs labā nozīmē piespiedu kārtā, un paldies Dzinteri koncertzālē, kad bija datums brīvs, jā. Un kad viņi mums ieskapēja to 18. augustu, un tūdu mums sanāca, un tad visi ir apmierināti, un mums ir koncerts visi arī tiek, Dzinteros. Jo grupa ir liela. Grupa ir liela. Kad dabūt tā datumu, ka visi arī tiek. Arī fanu ir daudz. No, to noteikti sajūts. Un jāsaka tā, ka es, nu, neesmu vienīgais šīs dziesmas autors, vēl ir Marts Pujāts, kurš ir teksta autors, kurš izejot no mūsu sarunas par to, ko tad būs dziesma, uzrakstīja tekstu.
Jā. Bija jau kaut kāds iestrādīts, es dodos ārā, kā jau parasti tiek radīts tās kompozīcijas nevalodā, es nezinu, es saku nevalodā. Džiuriši tāds. Citi kaut kā savādāk, laikam, sauc to valodiņu, kurā viņi iedziet jaunās kompozīcijas. Un jā, gribējās uzrakstīt dziesmiņu par to Vāveres riteni, kurā es biju, kā saka, iekļuvis un netiku ārā, jāatzīst. Baigi bija. Nu. Un tagad tad tu esi ticis ārā? Vispār tagad, jā, paldies Dievu, teikt, esmu mierīgāk. Ticis ārā, mierīgāk, bet es esmu mājās, es esmu pie ģimenes, pie pāris draugiem, jā, tādi vēl ir kā palikuši. Kuru dienu? Kā kuru dienu, jā, un tagad es zinu, ka man mīļotā no manas nešķirsies, jā. Jā, nu tas kredīns teica, 28. jau jā, taču nu, tas, mums jau zabiem, jā. Kaut kad viņa teica, nu ja būtu vēl, tu tur tajā Vāveres ritenī, tad gan iespējams viņa sāktu domāt, jā. Jo mājās es nebiju, jā, okei, man patīk tas azarts varbūt, un tas kaut kāda tur tā karjera, viss. Tagad man pilnīgi viss pie pakaļas jāatzīst. Man patīk tas, tā bāzes sajūta, kurā es tagad atrodos, ja, ka es tiešām apzinos, ka ir jauki nodarboties ar to, nu, kad ir klāt tevi ģimene, mājas, un tevi ir šī lūka sajūta. Ja. Arī dinamikas netrūkst. Tagad un ir aizrautība vispāries, bet es tiešām nakšņoju mājās savā gultiņā. Un man par to ir vislielākais prieks. Beidzot, ja. Viņš ir izaudzis. Nu, beidzot vairs nāk šaudīties kā dzirkstalē un visur piedalīties un būt, un tas vērtīgākais tepat ir. Bet jāsaka, ir ko darīt, tiešām ir ko tas darīt. Tas skaidrs, jā. Un mēs pati nepiedot. Talsos, kur man jautā, nu ko tu tur Talsos dari? Dione pati bija, kur tagad cītīgi filmē. Nu, Dione, ko tu darīji Talsos? Jā, vai tu varētu teikt, ka Talsos nav ko darīt? Nu, ir ko darīt. Ir ko darīt, protams. Bet, Klau, vairākas lietas, kurām varētu pieķerties, un ļoti interesanti, mēs varētu tur aizceļot, piemēram, tas, ka pašam nav to albumu pat sanācis noklausīties no A līdz Z. Mums ir nesen bijusi saruna ar Pavāru, kurš sarakstīja recepšu grāmatu ar 100 receptēm, pats pagatavojas 10 līdz 15. Jo visu laiku jau raksta jaunas, un visu laiku ir kaut kas tāds, zin, tas dzinulis. Nē, tagad mums ir apstājies viss. Mēs ar Kārli sarunājām, ka mēs līdz septembrim, mēs ar mūziku nenodarbojamies, lai to dara kāds cits. Burvīgi, nu, mūsu vietā. Tiešām, paldies. Jā, nu mēs neradām jaunas kompozīcijas, mēs, tā teikt, atpūšamies. Mums ir retrīts. Jā. No mūzika retrīta. Mēs, protams, koncertējam, viss mums notiek, nu, kā mums ir ieplānots pēc plāna, bet jaunu muziku radoši sākam strādāt tik no septembra. Atpakaļ strādāt, bet nu, tad jau, tur jau bieži ir tā, grib strādāt, negrib strādāt, nu, tā mūzika, kad nāk, tad nāk. Nu, zini, tu, piemēram, dažreiz ir tā, ka koncentrējies, es gribu strādāt, bet nenāk. A ko tu dari šajā brīdī, kad tu esi nolēmis nestrādāt, bet viņa nāk? Viņa nāk un tev galvā pēkšņi. Un tad tu iedomājies, zāle aug, krūmi aug. Ja grēderis sen nav braucis. Upeņu krūmi jau līdz zemei. Un tā tālāk, Ir ko darīt vasarā. Mūza aiziet pļaut. Sēžas uz traktoriņu un trimerē. Dotek virsū. Jā, nu tā ir brīnišķīga sajūta. Es jau Lācim arī pārprasīju, vai tiešām mēs tā daram. Viņš vēl prēmā to nodarbojās. Sūt man visādas grillbildes un kaut ko tādu. Nu, jo viņš arī cītīgi strādā un mēs... Jā, nu, tāpat laikā jām roku rokā un esam sarunājuši lūk šādu te lietu. Ja domājies, Vācis grupas kopā kolektīvi taisa radošās nometnes, lai radītu. Džeki dara visu, lai neradītu. Pilnīgi precīzi. Sienu rokas pjābeli. Es neteikšu, ka mēs vairs nevaram. Mēs varam, bet nu, principā ne. Jā, Lācis mēs... nenovelk cimdus, lai nevajadzētu klavierēm pieskarties. Pilnīgi precīzi. Pilnīgi precīzi. Fantastisks fenomens mūzikas pasaulē. Aiztur. Mūzei arī jāļauj atpūsties. Kāds mūzes celibāts absolūtākais. Jā, pilnīgi. Nedos! Ja, es tev nedošu. Es neatdošos. Jā, Vilks man aizķērās, teica, tad tev bija saruna ar Pujāta kungu, un tad tālāk top dziesmas teksts. Jā, uz melodijas. Tavā gadījumā, tavā dzīvē, jo ar tevi vienmēr tās sarunas ir bagātīgas, īpašas. Vai šādas sarunas tevi nav gadījumā ļoti daudz, kurās tu piefiksē, ka te kaut kas ir. Kaut kas vairāk par vienkāršu sarunu.
Vispār jā. Nu, man ir nācies sastapties ar cilvēkiem, kuriem ir visādas atkarības un tādas lietas. Interesants pavērsiens. Bet tā ir tiešām ļoti liela nelaime. Jā, konkrēts sveiciens visiem maniem draugiem, ar kuriem tiešām es esmu runājis. Ar citu varēlijiem vislielākais sveiciens, jo viņš ir konkrēti aizgājis neceļos. Ja? Tā kā, ja viņš to dzird, Zeiniekā. Celies. Nāc atpakaļ. Sastingusī. Alka. Ar M jāatzīst. Laikam. Nu, sasvīdusī. Es pieļauju, ka šodien karsts. Jā, nu tad, un kad tu satiecas uz cilvēku. Nu tad mēs tā parunājam. Ja vieglā formā, un tad, protams, sanāk, kas par paldies tev pa jautājumu šo. Bet mēs tiksim galā. Arī pirtī eju bieži. Tur arī bieži runājam. Bet tā, jā, kaut kā arī manai sieviņai kaut kā parasti, manai dārgajai parasti ir viņai zvana. Ja grib, teiksim, izstāstīt par savu kādu nelaimi vai kaut ko, tā parunāties, ja, viņa kaut kā, viņa vairāk izjūt to, viņa ir pati nelaimīga, labā nozīmē, bet viņai ir talants uzklausīt, jā, nerisināt, bet uzklausīt un pateikt tos īstos vārdus. Es jau aizmirsu jautājumus kāds bija. Viņš teica, ka par runāšanu. Nu, vai ar interu nav tā, ka katra saruna liekas dziesmas vērta? Nē, nu beidz. Paiet garām kādu sētu. Mēs domājam, jā, pa sēta ir arī tāda dzīve. Vai pēc visas tās pendeles. Bet tā es diezgan sekls cilvēks. Ko tu saki? Es nerunu tev virsū, nekā tu neliekās. Ko tu gribi to dziesmu? Viņš saprata, ka tu tā stāsti. Viņš skatās uz tevi, skatās dziļāk, mēģina ieskatīties, pa ko tu runā. Mēs saprotamies no pusvārdu. Jo kaut kādas ir iestrādītas, kā jau mēs pirms tam runājam. Tu klausījies, ja pirms tam? Nu bija pirms tam, ka es dodos ārām, blablabla. Ir jau kaut kāds iestrādi. Ir, teiksim, dziesmā āmen arī piedalījies. Man ir viss piedziedājums ir uz mani. To es izdomājis āmen vienreiz un āmen otrreiz. Un Miglas rītā, starp citu, es arī esmu piedalījies kā teksts. Nē, teksta autors. Un uz ko, principā, viss turās šis gabals. Es tevi mīlu. Es esmu šo vārdu autors. Miglas rītā. 18. augusts, viņa draugi Dzintar koncerta zālēm, biļešuparadīze.lv, tur var atrast biļetes. Pastāst lūdzu par sevi uz Dzintar koncerta zāles skatuves. Tātad, ko mēs būšu, tur... Varbūt, ja paveiksies. Ar bārdu. Ja mums paveiksies. Ar bārdu. Bet tev patīk. Es domāju, ka ja paveiksies, vispār būšu. Tev patīk iztāvoties. Kā tieši, kur mēs tur katru scenogrāfiju kādu, kur mēs kādā brīdī kādu pārsteigumu, ko, vai tu vispār to atstāji komandas ziņā un tu par tādām lietām nedomā? Kaut kā šogad es tā ļoti cītīgi iedziļinājos tajā visā, jo es biju klāt visās sapulcēs un tā tālāk, jo pirms tam tajā 19. 18. gadā, kad iznāca mums ļoti, ļoti super veiksmīgais nākamās pieturs albums, nebija laika, biju tajā Vāvers ritinī, un es īpaši neizbaudīju to visu to sagatavošanās procesu. Jā, mums bija tās nometnes, par kurām tu runāji un tā tālāk, bet šogad, es biju tajā Vāvers ritinī, saucamajā, tā, par ko mēs runājam dziesmā, es došos ārā. Un tagad šogad bija foršas, bija tajā scenogrāfijā un kopā ar Ensu Hānavu domājām, lūk, visu tās mizanscēnas un kur stāvies rekvizīti un ko tam mēs darīsim un domājām tos stulbos jokus, ja, un vispārējo. Es neteikšu, ka es baigu par tām gaismām un lediem, bet kaut kādas uzvedinošos vai ne, jautājumus es uzdevu un tad viņi izdevot no tiem vai ne, jautājumiem, no manām tām varbūt vēlmēm, ko es gribētu redzēt, arī tapa tās visas tās lietas gaismiņas un vispārējais, ja starp Dzintra koncerta zālē būs. Būs ekrāni. Ekrāni. Jā, nu tā. Tā ir. Ne, bet kāpēc es to saku? Tāpēc, ka mēs bijām pēc arēnas koncertiem arī Cēsīs, Daugavpilī, Liepājā, Rēzeknē un vēl varbūt kādā pilsētā. Tur mums bija analogie ekrāni. Es rādīju tādus plakāts un stāstīju, kas tā notiek, kā tā gāja Rīgā mums ar tiem ekrāniem. Un tad tur es stāstīju par visiem Tinderiem un tā tālāk. Bet viņš bija priecīgi par analogiem ekrāniem vismaz.
kaut kas, vai ne? Vizualizācija. Jā, es principā varu teikt, iesaistījos visvairāk jā, šogad tajā tapšanas procesā. Un par to ļoti liels. Es arī kaut kā arī jutos gatavs, normāli, ļoti gatavs tam visam pasākumam. Nebija tāda vaigā uztraukuma par to, ka es kaut ko nemāku, kaut ko nezinu, neesmu pārliecināts par sevi un tā es biju, un vēl joprojām var teikt, tāds arī fiziski tā, gatavs, tā balss saites strādā, un es zinu, ka viņas arī nostrādās tajā reizē, jo ja man tas stress arī dot pa balss saitēm un sēdina aparātu, un man tas tā šogad nebija. Tiešām tas šogad nebija. Tāpēc, ka tu savā gultā guli, vai? Jā. Jā, tieši tā, pilnīgi precīzi, tik burvīgi, cita mūzika prasās, ne fonā. Mm. Tāda kaut kā tāda. Romantiskāk? Nē, es tā tikai. Nu? Redzi, tu jau pamani. Tu jau pamani tādas detaļas. Jā, tas, kas tagad tev būtu paslīdējis garām vāveres, jo tā bija ritmiska draiviņš. Tad. Jā, padod cigaretu. Tieši tā. Viņa zinta, tu mūs daudz ļoti stiprini un enerģizē. Ļoti daudziem tevi satikt ir spiltākais vasaras notikums. Un iespējams tieši tāpēc, ka tu pret mums visiem izturies kā pret līdzvērtīgiem saviem čomiem un draudzinēm. Bet kāpēc, lai es izturētos savādāk? Kāpēc? Kāpēc, lai es izturētos? Tāpēc, ka tev varētu būt draugu kapacitāte, ka viens cilvēks nevar paņemt uz sevi visus. Nē, nu tu varētu izturēties citādāk, jo tu esi nolēmis neradīt, bet es esmu ļoti iedvesmojošs. Bet kāpēc, lai es uz cilvēkiem, kuri nāk man pretī smaidoši, ja, izturētos nikni vai neģēlīgi, gribu izturēties jauki, kā viņš pret mani, tā es pret viņu. Inters Busvils, mīļie draugi. Es došos ārā. Patīkam klausīšanos. Iznākšana. 18. augustā tiekamies Dzinter koncertzālē. Biļets atgādiņa biļešpardīs.lv. Superīgi intervija. Augusts atkal smaržo augusts. Bet kāpēc, lai šī nebūtu superīgi intervija, ja pie mums atnāk cilvēks ar atvērtām rokām un sirds? Atvērts, jā. Atvērts. Būsim atvērti, dārgie draugi. Un dosimies ārā. Un baudīsim dzīvi. Come on. Intars Busvils! Čau!